Re! Viss ēters ir te! Daugmales pamatskolas pirmās klasītes bērni Rīta Panorāmai stāsta, kā viņa ģimenē parasti svin Ziemassvētkus. Mēs parasti savācamies un pasaucam mammu. Un tad mēs parasti Ziemassvētkus vai jaunā gadā šaujam salūtus. Un mums tas dažreiz iepriecina, un pēc tam mēs ejam iekšā un pie eglītes stāstam savējos dzejolīšus un tad dāvinām vienam otram dāvanas. Mājās priecīgi cepjam piparkūkas, zīvi, sēžam, skatāmies Ziemassvētku filmus. Mēs uzlikām gaismas pie sienām un rotāsim Ziemassvētkos eglīti. Gadam dāvanas. Mēs atvedām egli mājās un tad pušķojām. Ēdam daudz gardu un dancojam. Bērni stāsta, kas Ziemassvētkos parasti atnes dāvanas un tās novieto zem eglītes. Rūķis. Mans onkulis Jānis. Sola vecīši. No Ziemassvētku vecīši. Ziemassvētku vecīši. No Ziemassvētku vecīši. Katram bērnam arī ir savas īpašās vēlmes, ko gribētu šogad Ziemassvētkos dāvanā. Es gribētu nerfu. Es gribētu šodien dāvanā Lego. Slaima komplektu, piemēram. Man tas tādu Bakuganu. Es gribu saņemt savu jaunu mantu. Tādu tā kā leli, kurai var krāsot matus. Es gribētu saņemt šo te Lego. Fnaf mantas un kokli. Tādu, kur tāds pulkstens un lai pulkstentu tu uz kuru pusi, un tad tā mašīna brauc. Gribētu saņemt trasi Hot Wheels. Vāci. Man neko negribētu. Es gribētu sev telefonu, jo man telefons saplīs. Man nav telefona. Pirmās klasītes bērni stāsta, ko dāvanā varētu saņemt viņu māmiņas. Sniega vīru aploksnīti. Smukus rotājumus un smuku kleitu. Kaut kādu glāzi, priekšvīnu vai kaut kas tāds. Viņa gribēja šo drēbi sev apsveikumu. Kaut kādas smaržas. Jaunu kleitu. Soma jauna. Jaunu kleitu. Tā, es varu mammai nopirkt rozes. Arī par tētiem bērni ir padomājuši. Biļetes uz koncertu. Cimdus priekš slēpošanas. Aliņa. Skrūvriezi. Zeķes. Mašīna. Kurpes. Zābakus. Jaunu kreklu. Arī ministru prezidents Krišjāns Kariņš bērnuprāt ir pelnījis svētkos dāvanas. Daudz prieku un veselību. Mašīna. Atspūsties. Ja varētu, tad bērnu valsts prezidentam Egilam Levitam uzdāvinātu šo. Ļoti daudz prieka. Labu lietu, kas prezidentam ir vajadzīgs. Smaržas kaut kādas. Gribētu uzdāvināt naudu. Zīmējumu aploksnīt. Es viņam uzdāvinātu austiņas AirPod 12.7. Priecīgu Ziemassvētkus! Laimīgu jaunu gadu! Uldis Birziņš, Uzburjāns, Latvijas.